pāris dienām svarīgi uzsāktais darbs negaidīti apraujas. Režisori! Ko mums darīt? Kad visi var nākt un spēlēt, nav problēma, Lindi! Jāni, tu saproti, ka tas nav īsti godīgi, ko mēs abi šeit tagad darām? Nē, godīgi nebūs ilgi! Mēs parādīsim to performansi, un tad es tam teikt, ka es tevi nu... Negribi? Yes! Negribi! Negribu! Yes! Tu arī negribi! Yes! Ok! Yes! Yes! Edis? Wow! Tu to atnesi! Nē! Domāju, Dalmanta māmiņ, tāpat šokar vairs nevien nebūs, tā kā ēdroši. Tu neēdisi? Nav nekādas īpašās apetītes. Oh, bet man būs pār daudz! Nu, bet ēd, cik var iest? Tēvs zvanīt man! Es viņam visu pateiktu, kas te notika. Viņš saprast. Mēs abi izdomāt vien perfektu plānu. Man vajadzētu apspriest ar visiem, bet Dalmats go away! Ko man darīt? Būs jāizdiek bez viņa. Yes, maybe! Jā. Yes. Klausies, kamēr vēl viena nav, pamēģina mūsu tekstu. Oh, yes, absolūti! Yes! Lindi! Dzērts gribas tik! Ļoti labi, noiesim uz strautiņām pastāstīs tos plānus! Yes! Nu, ko es teicu? Jaunkundz, nemūcies! Jūs mani satriecāt! Nu, nekāda problēma! Man te parādinieku čupu čupā strādās par vētara tiesu! Ženijā, mēs tūlīt būsim klāt! Klas, jums ietekmē kā bankai! Nu, bet jums taču ir darīšana ar nopietniem cilvēkiem! Tieši tā! Ar nopietniem cilvēkiem! Lindiju! To pateikšu es! Jāni, tu neprecēsi Lindiju! Nē! Tas taču bija viltīgs